Labvakar, kolēģi, studenti, pētnieki un citi interesanti. Prieks jūs redzēt tik kuplā skaitā. Mums bija tāds liels tests, cik cilvēki ir pieteiksies uz šādu tēmu, uz šādu jaunu pasākumu. Bet mēs esam gandarīti par pieteikušos skaitu. Daži vēl iespējams kavē pēc krēslu tukšuma var spriest. Bet jā, mēs secinājām, ka šāds pasākums ir pieprasīts un ir apliecinājums, kas argumentē par kultūras vēsturi un tās atbalstību mūsdienu pasaulē, ir joprojām būtiski nozīme. Herdera lasījums tieši saistās ar zināšanu un kultūras atmiņu. Tādēļ pieminam arī biblioteka Rigensis, kuras lasītavā mēs pašlaik atrodamies. Tā ir Rīgas pirmā publiskā biblioteka, dibināta 1524. gadā, kad Rīgas rāti nodeva 5 grāmatas mācītājiem Nikolajam Rāmam, vispārīgam labumam. Gadsimtu gaitā tā kļuva pazīstama ne tikai Baltijā, bet arī ārpus tās, veidojot vienu no senākajām zinātniskajām bibliotēku tradīcijām reģionā. Aicinu Latvijas Universitātes bibliotekas direktoru Uldi Zariņu atklāt Herdera lasījumus. Jā, labvakar, paldies, prieks jūs redzēt. Daudz no jums iespējams ir pazīstami ar citu formātu, kas ir ilgadīgi notikuši šajā pašā ēkā, kas saucās Misiju lasījumu. Kas arī norisinājās pēc ļoti līdzīga formāta un ir skatīt dažādas jautājumus un dažādus plašu jautājumu loku. Un akadēmiskajai bibliotekai, apvienojoties ar Latvijas Universitātes biblioteku, mēs sākām domāt, kā mēs varam jēgpilni izmantot Misiju bibliotekas zīmolu, kas ir spēcīgs, jaudīgs zīmols, pazīstams, un sapratām, ka Misiju lasījumu tradīcija ir jāturpina, bet kaut kā mums nedaudz ir palikusi ēnā šī mazāk būtiskā akadēmiskās bibliotekas un šobrīd Universitātes bibliotekas sastāvdaļa reto izdevumu un rokrakstu biblioteka Rigensis, kā mēs viņu saucam. Un nonācām pie secinājuma, ka arī retu ir pelnījuši savu lasījumu sēriju un ka mums viņi ir kaut kā jānozīmolo mūsdienīgi sakot, un sapratām, ja Misiju lasījumos varam vairāk runāt par Latvijas grāmatniecības, Latvijas literatūras tēmām, tad varbūt retumu lasījumi būtu pelnījuši tādu vēsturisku ievirzi un domāju, protams, kā viņus nosaukt. Un sapratām, ka mums ir ļoti labs zīmols, ko mēs varam izmantot, vēl viens mūsu dižgars, un tas ir Herders, kurš savus 5 gadus savulaik ir pavadījis arī kā Rīgas pilsētas bibliotekas, ir biblioteka Rigensis bibliotekārs, un tādējādi arī atstāvēs savu nospiedumu. Un mēs zinām, ka Herders ir viens no apgaismības laika dižgariem. Un šobrīd mēs dzīvojam laikā, kad kaut kā nevilšus piezogās pa brīdim sajūta, ka tā apgaismības laikmeta bāka, gribētos teikt, sāk dzist zināmā mērā, ka mēs dzīvojam tādā dīvainā laikā, ka tās apgaismības laikmeta vērtības, apgaismības laikmeta idejas sāk tikt apšaubītas atkal un mēģināts izvirzīt kaut kādus jaunus postulātus par to, kā sabiedrībai ir jāfunkcionē. Un mums bibliotekā tas šķiet patiesībā sev diezgan satraucoši un diezgan bīstami. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs gan izvēlējāmies Herderu vārdu šiem populāru zinātniskajiem lasījumiem, ja kā tur mūsdienīgi mēdz saukt zinātnes komunikācijas pasākumiem. Un tāpēc mums šķita svarīgi iedot Herderu vārdu un šķita svarīgi runāt pirmkārt jau par vēsturi, bet par vēsturi arī mūsdienu kontekstā, jo es negribu tiražēt sen nodrāstās klišejas par to, ka vēsturi iet pa apli vai pa spirāli vai kā un kurš te mēdz teikt. Skaidrs, ka tā gluži nav, bet no otras puses mēs no vēstures, protams, varam gana daudz mācīties un varbūt palīdzēt ieraudzīt saiknes arī ar mūsdienām, kaut kādu morāli, kaut kādus secinājumus izdarīt arī par to, kā dzīvot uz priekšu. Un tas arī ir šo te lasījumu virsuzdevums. Pirmais izmēģinājums trusīs mums ir Valds Kuzmins. Jā, droši. Manuprāt, arī ļoti zīmīgā datumā tikko ir pagājis 24. februāris, kad kardarbība Ukrainā norit jau 5. gadu. Un līdz ar to mums šķita ļoti labi un vietā sākt ar šo te tematu un paskatīties par to, kā sarkanā armija ir karojusi savulaik Latvijas teritorijā un kādas paralēlas mēs varam savilkt arī ar mūsdienām. Tā kā, Valdi,
dodu tev vārdu. Jā. Ceru, ka viss izdosies labi. Ja, es arī ceru. Man būs arī klikers, jā. Tā, labvakar. Prieks jūs redzēt. Un varbūt divos vārdos, kā es līdz šim nonācu, kā mēs vienojāmies par šo tēmu, jā, kā jau minēts, ir sāktais piektais karš kopš 5. gads, kopš karš ir iegājis nākamajā fāzē, lai gan īstenībā karš sākās vēl pirms 12 gadiem, protams, tikai drusku savādāk izskatījās. Jautājums, kas man ir, kāpēc es līdz tam nonācu, jau būs drīz 9 gadi, kā es strādāju Nacionālajā aizsardzības akadēmijā, kā pētnieks, kā pasniedzējs, kā lektors. Un es atceros, ka pirmo reizi, kad uz Latviju brauca ārzemju virsnieki, toreiz tie bija no Lielbritānijas, 2002. gads, mēs braucām uz kaujas laukiem Kurzemē, un man vienmēr bija tas jautājums, kad es kaut ko stāstu, un tā bija vēsture, tas notika 70, 60, jau 80 gadus atpakaļ, un es vienmēr teicu, ka ja gadījumā kaut kas notiks, tad tas viss būs savādāk, tāpēc, ka tas notika pirms 80 gadiem, un nevar būt tā, ka tas viss atkārtosies, jo tās drausmas, kas notika Otrā pasaules kara kauju laukos, tas veids, kā sarkanā armija izmantoja savus karavīrus un daļai kā Vācija izmantoja savus karavīrus, tā vairāk nebūs. Šāda necilvēciska attieksme vairs nav iespējama. Un pirms 4 gadiem savā ziņā Vladimirs Putins teica, patur man aliņu, ļaunā, necilvēcīgā veidā. Viņš dara negluži precīzi to pašu, ko viņš darīja 1944. 45. gadā, bet veids, kā tiek risinātas it kā problēmas, jeb reālas problēmas, kā bruņotos, kā vienību komandieri mēģina atrisināt uz citu cilvēku dzīvību rēķinu savu nespēju, nekompetenci vai kaut kādu citu iemeslu dēļ, man bija pārsteidzoši. Vienu nākamo slaidu lūdzu. Un tas, kā tas izskatījās, man jau bija burtiski pirmā nedēļa, tātad 2022. gada marta sākums ir Ukrainas bruņotie spēki jau bija sagrābuši pirmās trofejas, apakšā ir redzams 810. Krasta aizsardzības. Tajā brīdī vēl bija krasta aizsardzības brigādes, tagad tā jau ir jūras kājnieku brigāde, jau pārformēta par divīziju. Viņa trofija dokuments, kur šeit var redzēt, kā viņi plānoja braukt cauri Hersonas apgabalam virzienā uz Melitopolu, kur katram simbolam ir savu nozīmi, tanku vats, tanku rota, mehanizēto kājnieku vats, ir bultiņkāņi, virzās ir apzīmējumi, RDV un viss pārējais. Man uzreiz automātiski radās sajūta, ka kaut kur jau es to visu esmu redzējis. Un augšējā stūrī ir redzams sarkanās armijas 10. tanku korpusa 186. tanku brigādes plāns, kā viņi plānoja braukt apmēram no Ērģemes virzienā uz Valmieru. Tas viss brauciens noslēdzās ar Valmieras nodedzināšanu. Un simboli ir izmantot tāpat. Un kā, kas man bija par lielu pārsteigumu, gan tie sašautie tanki izskatījās tāpat, gan tas zaudējuma apjoms, it sevišķi 2022. gada marta sākumā bija tikpat liels. Garais ceļš no tā, kā viņi nonāca līdz tai aktīvai durkļu izmantošanas sistēmai. Tas sistēma, tas ir mans ieviests termins, ko es lietoju, lai drusku vienkāršot. Realitātei dabā tas izklausījās, tas īstenībā bija varbūt drusku sarežģītāk, bet tā, lai stundas robežās to varētu pastāstīt. Un pirmsākuma, protams, ir tā, ka viena lieta, kas mums būtu jāsaprot, ir tas, ka mēs ļoti bieži arī šodien lasam par Krievijas federāciju, par Padomju Savienību, par Krievijas impēriju, kā par tādām ārpus Eiropas, varbūt kultūras telpas esošām valstīm un šo valstu militārām organizācijām, taču realitātē mums ir jāatzīst, ka pirmsākumos tam visam bija Eiropas tradīcija. Rietuma Eiropas militārā tradīcija, varbūt Klauzevics viņu necitēja vārds vārdā, lai gan es domāju, ka cilvēki tur zina, gan Padomju Savienībā, gan tagad Krievijas federācijā. Tie pirmsākumi ir līdzīgi, kas viņiem ir atšķirīgs, ir problēma risinājumi. Viņi nonāk kaut kāda izaicinājuma priekšā, un tad ir izvēle, vai mēs darīt A, vai mēs darīt B. Pārsvarā gadījumā viņi dara B. Šajā gadījumā tas, ko mēs redzam šeit, ir tas soda vienību fenomens, kas izveidojās sarkanajā armijā, sākot ar 1942. gada slaveno aizsardzības tautas komisāra pavēli numur 227. Šeit ir redzams pavēles pirmā lapa. Kopā tas teksts bija uz 6,5 lapām, kur teica, ka mēs atkāpties vairāk nevaram. Tātad 1942. gada vasara.
Visi tie, kas atkāpsies, tie ir dzimtenes nodevēji, un vienā no šīm lapām bija iekļauts arī tas, ka tiks veidotas speciālas sodu vienības, kurās tie sarkanās armijas karavīri, kas ir noziegušies pret dzimteni, partiju un Staļinu personiski, viņiem būs iespēja šo savu nodarījumu izpirkt ar asinīm. Kā rezultātā no 42. gada līdz 45. gadam šī sistēma lēnā garā attīstījās, un 1944. gada vasarā kopā bija 11 soda bataljoni. Kāda ir atšķirība? Tāpēc, ka krievu valodā tas štrafnoja bataljoni ļoti bieži tiek lietots vietā un nevietā štrafbat saīsinājumā, tādā tipiski krieviskā saīsinājumā, kas bija ļoti reta parādība. Štrafbat kopumā bija 11, tad vēl parādīšu, vēl bija arī triecienu bataljonu, darnī bataljonu un tādā veidā, kā viņš krieviski saucās. Tad kas bija šajās vienībās? Šajās vienībās bija virsnieki. Virsnieki, kas ir nodarījuši kaut ko pārkāpuši, sadzērušies, sazagušies, aizbēguši, nav pildījuši pavēli, viņam ir iespēja izpirkt savu vainu. Un tad 243 soda rotas, kas īstenībā bija lielākā daļa. Šī sistēma radīja salīdzinoši efektīvu veidu, kā sarkanā armija atrada līdzekli. Un es teicu, ka tā sistēma ir ar Rietuma Eiropas tradīcijām. Līdzīgi kā mēs izmantošu tādu piemēru, ja mēs zinām visu šo slaveno Graņonkas piemēru, ka izgludoja grāzi Graņonku, kas savā laikā bija izcils varbūt dizaina priekšmets, un tad šāk šo dizaina priekšmetu izmantot visur un uz mūžīgiem laikiem, līdz brīdim, kad tas tikai jau burtiski jau kļūst par tādu padomju etalonu. Tieši tas pats notika ar šīm soda vienībām. Tajā situācijā, kur viņi atradās, priekš viņiem tā bija atbilde uz izaicinājumu, aprēķinos balstīta sistēma, kur jūtām kaut kādām emocijām, sentimentam nav vietas. Man ir uzdevums, man ir jāiet no punkta A uz punktu B, un es to veikšu par jebkuru cenu, neatkarīgi no tā, ko citi domā. Nākamajā slaidā parādīšu piemēru. Tātad 1944. gads, 19. augusts, Bauska. Pilsētā atrodas gan latviešu vienības, gan vācu vienības, un nākamais slaids var redzēt, kāds ir sarkanās armijas plāns. Viņi nolēmuši, šeit atrodas Bauskas pilsēta, 2 upes, kas attek mūsu mēmeli šeit pie Lielupes, un, lai īstenot šo uzdevumu, viņi izmantos atsevišķu triecienu bataljonu, 15 отдельный штурмовой bataljonu, OŠB, kurš nebija soda vienība. Tas pastāstīšu, kas tajā bataljonā bija, bet plāns ir tāds, tad mēs sāksim uzbrukumu. Vienā pusē ir kājnieku vienība viena, strēlnieku divīzija, otrā pusē cits strēlnieku divīzija, bet galveno uzbrukumu veiks šī te vienība. Nākamais lūdzu. Šādi izskatās šis te vienības uzbrukums. Šajā pavēlē pat viņi tiek nodēvēti par atsevišķo soda rotu, kas nav gluži precīzi, tas bija triecienu bataljons. Un parasti, ja bataljons cilvēku sastāvs ir 200-300, tad šajā vienībā, nākamajā slaidā, mēs iet uz priekšu, šeit redzam kaujas sekas, kā izskatījās tā pati dzirnava, kas atrodas upes krastā, jau 19. 20. šajās kaujās viņa nodegusi, nākamo lūdzu. Un šeit jau redzams, kā izskatās šis te bataljons. Tātad kopā bataljonā bija jābūt 929 cilvēkiem, kas ir 3 reizes vairāk nekā jābūt. Un šajā bataljonā ieskaitīja tos sarkanās armijas virsniekus, kuri bija nokļuvuši vācu gūstā. Tātad 42., 41., 43. viena es pat atradu no 44. gada, viņš ir nonācis gūstā, viņš ir atbrīvots no gūsta, un viņu neaizsūta atpakaļ uz vienību, viņš saka, nē, tu esi noziedznieks, un mēs tev pragmātiski izmantosim, kā burtiski, kā lielgabalu gaļu. Tev būs jāiet uzbrukumā. Un šajā vienā kaujā apmēram 24 stundās, ka lūdzu, mēs pabraucam 24 stundās, gāja bojā 220 sarkanās armijas virsnieki. Nevis vienkārši ierindnieki, bet virsnieki. Un tur arī pazud vēl bez vēsts, un nākamajā slaidā mēs varam redzēt atsevišķu skaitli, tāda 3 majori, 3 kapteiņi, 13 vecākie leitnanti, 54 leitnanti, 58 jaunākie leitnanti, 2 ārsti, 16 medbarāļi, 50 tehniskie darbinieki, tur bija lidmašīna, inženieri, kas tikai tur nebija. Saraksts bija milzīgi garš. Ja mēs tā salīdzinām, tāda maza tagad Latvijas armijas brigāde gandrīz vienkārši. 24 stundās vairāk nav. Tā ir resursa, izniekošana, necilvēcīga ar aprēķinu, ka viņi ies un šādā ies, un šeit es biju salasījis dažādus cilvēkus, kuri arī tika apbalvoti par šīm te kaujām.
No kopā mēneša laikā no 890 izdzīvoja apmēram 200. Ja, pārējie 600 gāja bojā, un no šiem 200 tika uzskatīts, labi, jūs esat izpirkuši savu sodu pret dzimteni, jūs varat doties tālāk. Dažiem tika atjaunots dienesta pakāpes, dažiem netika atjaunots dienesta pakāpes, bet viņus uzskatīja par šādā veidā. Ja, tādā veidā jūs esat šie brīvi. Nākamais parādīšu varbūt, kā izskatās, kā šī sistēma pārceļoja. Tātad Sarkanā armija 1942. gadā nolēma, ka izmantot bēgošos, izmantot to, kas kaut kādā veidā noziegušies. Ja, tur, teiksim, varēja tiesāt arī par kriminālu noziegumiem pret civiliedzīvotājiem, arī tāds varēja sūtīt uz soda rotām vai soda bataljoniem. Un šajā gadījumā tas, kā viņi izdomāja, ok, šis strādā, tātad šīs sodu rota vai soda bataljons ir ērts instruments. Nu, šajā gadījumā tas ir kā ar mikroskopu dzīt naglas, tā 15. trieciena bataljona gadījumā. Bet nekas, man āmura nav, bet man ir mikroskops, un man vajag iedzīt naglu. Tātad es dzīšu naglu ar mikroskopu. Un šajā brīdī viņi konstatēja, ka šo var pavairot un izmantot visā armijas lielajā griezumā, un apmēram sākot no 1943. gada beigām viņi nonāca pie secinājuma, ka vienkārši, ko mums vajag, nevis vairāk āmurs, bet mums vienkārši vajag visiem izdalīt mikroskopus un ar tiem dzīt naglas. Tā ir mūsu recepte. Es tagad drusku vienkāršoju šādā veidā izstāst. Un tā mēs to arī darīsim. Un šajā gadījumā ir piemērs no 1944. gada oktobra. Priekulas apkārtne, tātad 30 km dienvidu austrumiem no Liepājas ir Sarkanās armijas korpus. Un šajā brīdī Sarkanā armija ir secinājusi, ka atšķirībā no tā, kā viņi karoja līdz 42. un 43. gadam, viņi secinājuši vienu lietu. Kā, ja mums ir, piemēram, šāds te korpus, pabraucam uz nākamo slaidu, ja, kurā būs 20,000 cilvēku. Tā, tur būs 3 divīzijas, tur būs artilērijas divīzijas, vienkārši tas saskaitīt, cik tā ir komplicēta sistēma. Tur būs mīnmetēji, ja, tur tie lielgabali, kas ir šeit sarakstīti, ir apmēram tik daudz, cik pus Ukrainā. Viņi tagad tik daudz tur ir, šādā veidā viņi to izmanto, šādā veidā viņi plāno to darīt. Un tas, ko viņi konstatējuši, ka, ja mēs ņemam šīs 3 divīzijas, un visa divīzija dodas uzbrukumā, un ir komandieris, kurš uzsakt visus priekš, neviens nedrīkst atkāpties, visiem jādodās kaujā, tad apmēram pēc 3-4 nedēļām no šiem 20,000 cilvēku, piemēram, 15,000 gājuši bojā, un lai atjaunot šo korpusu, mums ir nepieciešami 3-4 mēneši. 3-4 mēneši. Ja mums vajadzēs kādu, kurš prot šaut ar šādu lielgabalu, tad mums vajadzēs kādu, kurš prot ar šādu tanku spēj braukt, tad mums vajag kādu, kurš šim tankam māk nomainīt kāpurķēdi, bet mums viņi nav. Tāpēc, ka mēs viņu visus aizsūtījām kaujā, viņi visi ir miruši, un mums šie apmēram 120-130 dažādi speciālisti ir no kaut kurienes jāiepūst, un mums viņi nav. Līdz ar to šie 20,000 mums it kā tās 3 divīzijas ir, bet kaujas spējīgas viņas nav. Un tad šajā brīdī, ko Sarkanā armija izdarīja, viņi nokopēja šo soda vienību sistēmu, ka mēs iesauksim un sūtīsim karavīrus uz priekšu, un šo sistēmu pārkopēja uz pilnīgi visām karaspēku vienībām, kādas bija Sarkanajā armijā strēlnieku divīzijām. Palaižam vēl nākamos priekšu. Ja, un teiksim, cik tā ir tā strēlnieku divīzija, kas tas tāds ir? Šajā gadījumā tas būtu piemērs 347. Viņā ir 700 virsnieki, 1200 instruktori, 3000 karavīri, dažādi speciālitāši, kopā 4932. Un no šiem nākamo ir tas, ko viņi konstatē, ka viņi parādās tas termins aktīvie dūrkļi. Kas ir aktīvie dūrkļi? Tie būs strēlnieku divīzija ar 3 strēlnieku pulku, tā ir hierarhiska piramīdas sistēma, un tad vienkārši tā piramīda iet uz leju. Tad 3 strēlnieku pulkos, tev būs 2 vai 3 bataljoni, tad šī daļa, kur ir kājnieku rota pārsvarā varētu būt no 40 līdz 80 cilvēkiem, ložmetēja rota, mīnmetēja rota un pretanku rota, lūk, šie te ir aktīvie dūrļi. Ko viņi darīs un ko viņi nedarīs? Kur ir tā šīs sistēmas būtība? Tas, ko Sarkanā armija nolēma, ka nav vērts apmācīt karavīrus, tāpēc, ka šie karavīri tāpat mirs pirmajās 15 minūtēs. Pārspīlējot, es to drusku vienkāršoju. Līdz ar to viņi tiks izmantota burtiskā nozīmē, kā mēs to saucam latviešu valodā, par lielgabalu gaļu. Šī lielgabalu gaļa būs
mazākā no visas kopējās vienības sastāvdaļa. Pārbraucam uz nākamo slaidu. Šeit redzam lielu tabulu, un no visas šīs divīzijas 4900, cik tur bija 3 karavīriem, šie aktīvie durkļi būs tikai šeit. Mums, piemēram, vienā rotā ir 68, otrā 63, pēc tam 80. Un nākamajā slaidā, ko mēs redzam, es savilku kopā tos ciparus, pēc tam, ka viņi piedalījās kaujās 4 dienas. Šie aktīvie durkļi cieta zaudējums, tas kopējais cipars ir 514 kritušie, ievainotie, bezvēs pazudušie. Nākamajā slaidā, ko mēs redzam, tad, kad pirms divīzija devās kaujā no 4903, tad mums tie aktīvie durkļi bija apmēram 40% cilvēku. Viņi 4 dienas pakaroja, un no šiem te gāja bojā 514, un aktīvie durkļi mums ir palikuši šeit. Tātad sarkanā armija nolēma, ka viņi necilvēcīgi izmantos nevis visus 10 000, jeb 20 000, kas bija šajā korpusā, bet ka viņi izmantos tikai nelielu karavīru daļu, bet šī karavīru daļa cietīs 90–80% no visiem zaudējumiem. Tātad, ja tu esi, piemēram, artilērists, tev ir lielgabals, tu šāvi no lielgabala, tevs iespējas izdzīvot kaujas laukā ir apmēram 10–15 reizes lielākas nekā šim tā aktīvajam durklim šādā strēlnieku vienībā. Ja tu esi izlūks, tavs izdzīvošanas iespējas ir 5 reizes lielākas, ja tu esi sapieris, 20 reizes lielākas un tā tālāk, kā mēs to salīdzinām. Un šī divīzija, kas ir devusies kaujā, viņi ir karojusi varbūt 4 dienas, viņi zaudēja 10% no savu sastāvu, 514. Nav daudz no 4000. Tas standarts, jā, viņi vēl ir kaujas spējīgi, taču realitātē no šiem aktīviem durkļiem viņi zaudēja apmēram 30%. Visi viņi vairāk nav. Viņi ir pazuduši. Un šī divīzija ir spiesta apstāties. Un kā rakstīja sarkanās armijas komandieris 44. gada novembrī, kad viņam jautāja, kāpēc jūs nevarat virzīties uz priekšu, viņš teica, ka manā armijā, tā 3. trieciena armija, kopā bija 7137 karavīri saņemti, kurus šis te armijas komandieris saņēma. Un kā viņš raksta, no šiem apmēram 50% bija tikai 15–30 dienu apmācība. Tad viņi bija apmācība 2 nedēļas, maksimums 4 nedēļas, ne vairāk. No tiem 80% bija bez militārās pieredzes, tātad visticamāk, par ko mēs šo runājam, to es parādīšu pēc tam ar reāliem piemēriem. Mēs šeit runājam par Latvijas iedzīvotājiem, kuriem, kad sarkanā armija ienāca 1944. gada vasaras beigās, kad sarkanā armija ienāca šajās vienībās, viņi uzreiz mobilizēja pieejamos Latvijas iedzīvotājus, ne tikai latviešus, visus. Jā, tātad tev ir 17, 18 gadi, tev nav vairāk par 60 gadiem, tev ir 2 rokas, 2 kājas, 1 acis, tātad tu esi gatavs karavīrs. Tu saņemsi apmācību 7 dienas, 14 dienas, 20 dienas, kā viņš rakstīja, daudzi, skaitlis tajā ziņojumā nebija norādīts, daudzi nereiz nav šāvuši, tad viņš saņem šauteni, un visticamāk tā būs viņa pirmā un pēdējā kauja. Tas ir tas, kā mēs iedomājamies vārdu salikumus lielgabalu gaļa un kādā veidā tas izskatīsies. Pēc 2. pasaules kara bija tā saucamā leitnanta proza. Krievijas, nevis Krievijā, bet Padomju Savienībā, apmēram Hruščova, jā, kā jūs zināt, visu šo Padomju Savienības vēsturi var dalīt komunistiskās partijas ģenerāla sekretāru, sekojot Staļina ēra, Hruščova ēra, Brežņeva ēra. Tad Hruščova ēras beigās, Brežņeva ēras sākumā memoārus, tātad visi lielie ģenerāļi savus memoārus bija uzrakstījuši, un tad sāk rakstīt memoārus tie, kas 44. gadā bija leitnanti, tātad šo mazo vada rotas komandieri, kur sāk atcerēties, kā šis kaujas lauks izskatījās īstenībā. No tā arī krievu valodā ir atsevišķi termini, saucās leitnanta proza, kas no sākuma bija diezgan kritiska, skatījās uz visu šo stāstu. Pēc tam ar laiku šī kritika samazinājās, un pat, tieksim, mūsdienās, kas Krievijas federācija, tā impēriskās ažiotāža, tā impēriskuma uzplūdu kontekstā, tieši tagad šo leitnantu prozu mēģina nonicināt dažādiem līdzekļiem. To nav pareizi atcerējies, tā īstenībā tur nav bijis, un tā nav viss pareizi. Jo tas, kā viņi stāstīja, kā tas izskatījās, un viens no tā, ko viņi teica, ir tad, kad pēc 2. pasaules kara beigām jau dažādos 9. maija piemiņas pasākumos, ko viņi konstatēja, ka tur nav neviena kājnieka, tur nav neviena strēlnieka. Artilēristi ir, izlūki ir, sakarnieki ir, lidotāji, ļoti daudz lidotāji. Viss, kas ir,
bet nav šis te strēlnieks. Tas, kurš ar šauteni vai automātu rokās devās pāri laukam no punkta A uz punktu B, jo 90% no viņiem vienkārši neizdzīvoja. Un tas nav svarīgi, vai tas bija 43. gads vai 45. gads, kā Krievijas šajā te, krieviski paši lieto šo terminu победобесие, jeb uzvaras tāds ārprāts, pārņemtība ar šo uzvaru, kur viņi konstatēja, ka viņi vienkārši nav. Neviens no viņiem neizdzīvoja. Un iespējamība, kas ir neticama, ka arī 45. gada aprīlī, 2 nedēļas pirms kara beigām, vēl bija sarkanarmieši, kas paši padevās gūstā. Bija sarkanarmieši, kas pārgāja vācu pusē, lai gan skaidrs apmēram, kā karš ir beidzies. Bet, protams, šim aktīvajam durklim, lielgabalu gaļas pārstāvim, viņam, protams, viņš saprot, ka mēs uzvarēsim. Bet tas mēs ir tāds ļoti nosacīts. Jo mēs mani tur varbūt neiekļauj. Ka mēs esam tikai kā liela armija, bet es tur piedalīšos tikai ar koka zvaigzni kapsētā. Un šī attieksme ir tas, kas šodien ļoti bieži tiek laists pāri arī, lai gan šie dokumenti, ko es rādīju arhīvos, viņi ir pieejami, tas viss ir internetā pieejams. Tas ir 2 klikšķi attālumā, visu to var lasīt, visu to var skatīties. Protams, kad es runāju par šo te sarkanās armijas kainieka traģēdiju, šeit ir jāpiemina, ka tā arī mūsu Latvijas traģēdija. Nākamais slaids. Šādā veidā tas izskatījās schematiski, un tas, kas ir sarkanā armija, kas viņiem patika ļoti, kā jūs redzējāt, ja viņiem būtu pieejams Excels, viņi ražot visu milzīgos pa sienu tādos spreadsheetos, kuri cilvēki, kur tev vienā tabulā ir munīcija tonnās, degviela litros un cilvēki skaitos. Un attieksmi tieši tāda pati. Tāds sautīgs aprēķins, tātad man vajag, lai es tik no punkta A uz punktu B, tātad mums šeit būs 8 tanki, tik un tik lielgabalu, un tad mums ieslūk šādā. Katrs šis te apzīmē viens kājnieku vads, kājnieku vadā 20-30 cilvēki, tad šie ies pirmie, tad, kad viņi nogulsies, tad ies nākamie, tas schematisks attēls, nākamo parādu. Šādi izskatījās tas, ko mēs šodien varbūt zinām, Ziemassvētku kaujas plāns, kur piedalījās. Ja, šajā gadījumā tas 130. latviešu strēlnieku korpus, kurā piedalījās 2 latviešu strēlnieku divīzijas, un šis ir viņa plānošanas dokuments. Kā viņi plāno? Viņi plāno tātad, mums te ir sektors kopumā tātad tik un tik, kilometrs te var uzreiz ātrumā nevar atrast, jā, bet pirmajā ešalonā mūs 7995 cilvēki, 15 rotas, blīvums, uz 1,5 metru viens karavīrs, sajies. Tātad blīvums. Mēs tādiem matemātiskiem aprēķiniem esam šo izmērījuši, secinājuši, ka blīvums ir pieņemams, tad 2. ešalonā mums būs tik, 3. ešalonā būs tik, kopumā mums ir 46 rotas, 2890 cilvēki, ja, un tad blīvums ir lūk šāds. Un tad mēs sarēķinām, kā ar šo blīvumu mums pietiks. Paralēli, protams, tur bija 10,000 tonnas artilērijas šāviņu uz 1 kvadrātkilometru un vispārējais, bet šādā veidā matemātiski šam visam piegāda. Nākamā jau var redzēt, grūti var redzēt, bet es pastāstīšu, ka šeit redzams atkal tas pats latviešu 130. strēlnieku korpus 1945. gada 3. marts. Viņi sāk uzbrukumu Pilsblīdenes virzienā, un šis ir arī plāns, kā viņi plānoja. Un tas, kas šeit ir iezīmēts, šeit ir tāds 3 uzbrukuma fāzes. 1. fāze, 2. fāze, 3. fāze. Un kas ir pierakstīts klāt, katrai fāzei ir pierakstīts, cik mēs plānojam būs mūsu zaudējumi. 1. fāzē mums tur ir X skaits kaujinieku, mēs zaudēsim 35% no viņiem, mēs jau esam ieplānojuši, tad jūs jau esat norakstīti. Tad 35% no jums pēdējā rinda jūs esat norakstīti. Nebūs. Bet tā kā mums ir rezerves, tad 2. fāzē mums pienāks vēl cilvēki klāt, arī viņi zaudēs, bet 30 mīnus 35% plus 50% mums ir mīnus 15%, tad 3. fāzē un šādā veidā viņi procentuāli sarēķinājuši, ka 20 kilometrus mēs šādā veidā noiesim. Matemātiski šādā veidā mēs to visu noiesim. Un tā schēma arī nākam noslēdzoši, viņi turpinājās līdz pašām beigām. Nākamo slaidu lūdzu, tas kauja, kas nekad nenotika Kurzemē, tātad plāns Ziemeļ 3,
kurai bija jāsākās apmēram 10. 11. maijā ar uzbrukumu Liepājas virzienā. Šeit ir smuki sazīmēts, šis jau ir tāds ļoti kvalitatīvs darbs. Burtiski uz milimetriem, tāds jau mākslinieks ir zīmējis, bet beigās šeit arī cilvēku blīvums uz vienu kvadrātu, frontes kvadrātu, kādā veidā viņi ies un kādā veidā viņš šajā te kaujā tur kritīs. Tas, ko es gribētu šeit uzsvērt, tas nebija tādēļ, ka sarkanās armijas komandieri būtu stulbi vai kaut kādā veidā pārmērīgi asinskāri. Nekādā gadījumā. Viņi bija savas valsts patrioti. Protams, mēs neesam viņu valsts patrioti, arī saprotam iemeslu dēļ, bet viņi bija savas valsts patrioti. Un visi, ko viņi darīja, lai viņu valsts uzvarētu šajā karā, un viņi bija sarēķinājuši, profesionāli sarēķinājuši, kā es teicu, profesionāli uzzīmējuši, sarēķinājuši procentus un seķinājuši, ka mums būs jādara tā. Un nākamais tas, ko kādā veidā viņi nonāca pie šiem aktīvajiem durkļiem, no kurienes viņi ņēma. Un šis būs piemērs arī no Latvijas. Tātad šajā vietā, kas ir redzams, tas bija ziņojums uz 30 lapām, kurā ir aprakstīts apmēram tas, ko es jums grafiski parādīju, ka ja mums ir viena strēlnieku divīzija, un šī kauja notika 1944. Gada septembrī, arī Valkas apkārtnē, ka viņi raksta, ka mums ir viena strēlnieku divīzijā, kurā 4350 cilvēki. Viņi sāka uzbrukumu, pirmajā dienā viņi zaudēja 291, 160, 189, 160, 4. dienā, kad visi saskaitīja, konstatēja 434, un beigās tie paši secinājumi 80% ir nabaga aktīvie durkļi gājuši bojā, kopējie zaudējumi vairāk nekā 1000, un divīzija nav kaujas spējīga. Un tad šeit seko tālākais apraksts, ko mums vajadzētu darīt, un vienā no šiem aprakstiem, ko viņi piefiksēja, no kurienes tad mēs ņemsim šo jaunu lielgabalu gaļu, un tas, ko viņi saka, mēs ņemsim vienkārši no Latvijas iedzīvotājiem. Jā, tātad kopā viņi apmēram mēnešu laikā mobilizēja 22 000, no tiem apmēram 7 000 bija latvieši. Vai, teiksim tā, Latvijas pavalsnieki tā laika izpratnē, starp tiem bija arī krievi, lietuvieši un dažādas tautības. Un tas, ko viņi secina, ka, lai varētu sekmīgi šos tikko mobilizētos, mums vajag apmēram 5 dienas, ka šī divīzija tiek izņemta ārā no kaujas frontes, viņi 5 dienas karojuši, tagad viņiem tiek dota 2-3 dienas pauze, kur viņi var atpūsties, izgulēties, tiek atvesti jauni karavīri, burtiski, un viņi to raksta par šo karavīru vešanu tā, kā vestu malku. Atgruziķi. Atgruziķi tiek lietot šis termins, krievu valodā tātad izkraut papildinājums. Viņi atnāks un apmēram 3 dienās mēs viņus sagatavosim, un viņi būs 5 dienās, tātad 2 dienas atpūt, 2 dienas, kamēr mēs jaunos atvedām, pēc 5 dienām viņi gatavi doties atkal kaujā. Pieņemot to ziņojumu, ko es pirms tam citēju, 80% bez jebkādas militārās pieredzes, daudzi nav šāvuši, apmācība var būt 15-30 dienas. Atgruzīļi, kā viņi lieto šo terminu, un viņi atkal dodās kaujā. Līdz ar to tie rezultāti arī tieši tādi. Latvijas iedzīvotāju gadījumā, ja mēs aizjām uz nākamo, ir stāsts, kurus arī bija raksts ilustrētajā vēsturē, kur man izdevās atrast 374. strēlnieku divīzijas uzbrukumu pie Annas stacijas. Alūksnes ezera, šeit atrodas Alūksne, šeit ir Annas stacija. Sarkanā armija plāno uzbrukumu 1944. gada 16. augustā. Nu, un kā viņi rakstīja paši savos dokumentos, nākamajā slaidā var redzēt, tādu uzbrukumu 16. augustā arī sākās. Te ir tāds vairākas mājas, te ir lauks, apmēram 2x2 kilometri tik liels. 16. augusta rītā viņi startēja, un 16. augusta vakarā no bataljona bija palikuši dzīvi. Tātad vienā bataljonā 6 strēlnieki, 3 instruktori ar 1 ložmetēju. Tas ir no bataljona. Startēja viņi apmēram 150 cilvēki. Tad 6 nogājuši 3 kilometrus, te viņi ir. Te viņi arī ir beigušies. Un kas šie bija pa cilvēkiem nākamajā slaidā? Tas, ko man izdevās atrast, arī Krievijas arhīvos publicēts, tie visi bija Abrenes apriņķī mobilizētie. 95% Latvijas pavalsnieki, 95% Krievu pēc tautības. Tātad Abrenes apgabals, jā, visi šie te Krievu apdzīvotie reģioni. Un šeit ir arī ar visiem vārdiem, uzvārdiem no pagastiem bija pierakstīts no Gauru pagasta, Augšpils pagasta un vēl kaut kurienes. Un svarīgais cipars, kas ir šeit, jā, tad vācieši arī saņēma gūsteknes, ko viņi rakstīja, ka 13. 14. augustā atbrauca 400 jaunkareivji,
sāka apmācību, apmācība turpinājās, ne vairāk kā 24 stundas. Un tad ir tas apraksts, cik tur palika dzīvi, kur viņi devās un kas no tā viss bija. Un tagad, kad mēs redzam kritušo sarakstu, tad mēs redzam, ka viņi visi ir mobilizēti 1. augustā. Tad 1. augustā viņus mobilizēja, 16. augustā viņi jau bija miruši tajā laukā. Tātad 2 nedēļas. Un ejot cauri šiem dokumentiem, protams, tā mana attieksme diezgan bieži. Mēs arī šodien runājam par 2. pasaules kara vēsturi, un tad mēs runājam par latviešu leģionāru piemiņu, kurus mēs nevarējām pieminēt 50 gadus. Mēs runājam, mēs atskatāmies, kā tika pieminēti sarkanās armijas karavīri, kas bija spiesti dienēt šādā veidā un formā sarkanajā armijā. Un nereti mūsdienās es esmu dzirdējis, ka tie bija sarkanie, vai tie bija komunisti, vai tie bija komunistu atbalstītāji. Man vienmēr ir tā sajūta, ka kaut kas šajā stāstā varbūt nav. Mēs nevaram melns pret baltu, ja balts pret melnu. Es pats esmu lasījis atmiņas, kuri bijušie leģionāri, kas nokļūst tieši šādā pašā veidā par lielgabalu gaļu, jo tur bija vienalga, vai tu biji leģionārs vai nebija. Ja tev ir 2 rokas, 2 kājas un 1 acis, tu esi vēl aizvien spējīgs, aktīvais durklis, spējīgs kaujinieks, tu vari startēt pār tam laukam un iespējams, visticamāk, krist savā pirmajā kaujā. Un šajā kopsavilkumā, ko es gribētu norādīt, ka šo visu, pētot, rakstot, par šo runājot, braucot uz šiem kaujas laukiem, kuri vēl aizvien ir saglabājušies tā, kā ir, ja, kaujas laukā es arī biju, kur šie karavīri krit, viņš tieši izskatās tieši tāpat, kā viņš izskatījās 44. gada 16. augusta agrā rītā, un ejot pār šim laukam, tur apmēram ir skaidrs, kāpēc sanāca tā, kā tas sanāca, kur bija vācieši, kur bija sarkanie, kāpēc viņi tik tālu un kāpēc viņi netika tur tālāk. Un kāpēc viņas visus uz tās pļavas arī apšāva. Jā, tur diezgan skaidri tas ir redzams. Tad apmēram šo visu pētot ir nākamais slaids. Pienāk 2022. gads, 24. februārs. Nezinu, kā jūs viņu sagaidījāt. Es, protams, viņu sagaidīju jau 4 no rīta ar telefonu rokās, kur tad vēl tam visam ejot cauri, redzot, kā tas viss izskatās, un kā jau es teicu, man bija tas šokējošais skats par to, ka izrādās, ka 21. gadsimtā viss tas, par ko es lasīju, no šiem dokumentiem, no ziņojumiem, ejot pa šiem kaujas laukiem, izskatās tieši tāpat. Un tulkojums ir, mans gaļas uzbrukuma, varbūt neiešu visu šo Ukrainas stāstu, mēs to visu diezgan daudz, kur esam dzirdējuši, bet kā krieviski šis termins tiek lietots, un jāsnīju šturmi, kad ir vienkārši tev sūta kā gaļa pāri. Un fragments, ko es ieliku šeit, tas bija viens no tādiem emocionālākajiem, varbūt šī kara kontekstā, tas ir fragments no dokumentālās filmas Avdīvka, kuru Latvijas, kuru uzražoja, viņš bija balstīts uz 47. mehanizētās brigādes Magura pieredzes, 23. gada oktobris, Krievijas federācija ir sākusi uzbrukumu Avdīvkai, tālumā redzams Avdīvkas slavenais kombināts, Koksahims, kā viņi toreiz šauc, un pāri laukam brauc tanku kolonu, tātad priekšā brauc, es neatceros, T-72, manuprāt, viņi brauc BTR-80, viens jau deg, bet turpina braukt. Un šeit arī atradās viens no tādiem šīs te brigādes karavīriem, varbūt slaveniem, Oļegs Sencovs, kurš tajā brīdī vada komandieris, un tad viss šī dokumentālā filma ir par to, kā viņa vads, kurš atrodas šeit, 48 stundas mēģina izdzīvot. Un kāpēc man tas bija tāds diezgan emocionāls, bija tas, ka man palūdz iztulkot no ukraiņu valodas, kur katrs otrais vārds bija lamuvārds. Bija jāsaprot, par ko viņi runā, un tas, mēram, es palīdzēju tur tulkot, un tā plus mīnus. Un šajā te vadā bija mediķe, kura tajā filmā viņi redzam, viņas vārdu sauc, un es mēģinu kaut kādu papildus informāciju no atrast, un es saprotu, ka viņi Twitterī, un es viņai piesakojos Twitterī vienkārši, lai pārbaudītu, vai tā ir viņa. Un viņi man uzrakstīja vēstuli 12 stundas vēlāk. Varbūt tas bija kaut kāds baigi viltīgs feiks, lai izspiest no manas naudas, bet tas izskatījās diezgan pārliecinoši. Man tas bija tāds, no vienas puses es skatos šo te it kā kino neticami, jo viņš bija uzspilmāts ļoti kvalitīvi, tur droni lido un viss tas notiekās. No otras puses tu saproti, ka tā viss ir arī reāli dzīvi cilvēki, kuri vēl 2 mēneši pirms tam tajā ierakumā tur faktiski arī sēdē. Un tad, protams, ir tas, ka tu mēģini kaut kādā veidā savilkt kopā
ar šo te savu pieredzi, ko tu lasīji tos dokumentus par to, kas notiek 44. gada augustā, ar to, ko tu varbūt redzi YouTube'ā katru dienu, un beigās tu varbūt ir kaut kāds cilvēks, kurš tev uzraksta vēstuli, un es viņai pārprasīju, burti kaut kādas detaļas, ko viņi tur teica, ko viņi neteica. Viņi teica, jā, tur bija tas tāds samontēts, ka tur tā secība ir zudus un tā jēga bija tāda un tāda. Viņš teica, dara to. Viņš man teica, paņem pretā granātmetēju, jā, tur AT4. Viņš teica, teška, nevarēja saprast, ko tas tieši nozīmē. Jā, tā bija ar teška, reku viņi tur ir, reku es tur viņu paņēmu, reku es tur aizgāju. Kas bija arī tāds. Un šeit es to visu to garo stāstu negribēju stāstīt, bet kas man pa šiem te, jau 4 gadiem ir nākamais slaids, ja tā varētu teikt, ir tas, ko sauktais arī žargonu izteikt, tā sauktie 200, jeb sarka padomju armijā ieviestais kodētais apzīmējums kaujas laukā kritušajiem. Tur ir 100, 200, 300, 400, 500, 5 dažādi simboli, 200 ir kaujā kritis, 300 ir ievainots, 500 ir dezerties, kas bija 100, 400 no galvas, es neatceros. Šis bija updates, ko Mediazona, viens no Krievu, varētu pat teikt, tādu žurnālistu projektiem, dzīvo viņi visi, protams, vairs ne Krievijā. Galvenais redaktors Mediazonai viņam pirms 2 dienām tika iesākt krimināla lieta, bet tas, ko viņi dara, tā ir viņa datubāze, var redzēt 200.zona.media, kur viņi saskaitījuši 200,178 vārdus uzvārds, un tas, ko jūs redzat, šī slavenā glezna, kas sastāv no portretiem. Tātad lielai daļai ir portreti, vienkārši šie portreti salikt kopā, mēs piezīmojam, katram ir seja, viņi ir uztaisījuši arī karti, no kurienes šie visi 200,178 kritušie ir nākuši. Un, protams, tas skaitlis turpinās. Nākamo varētu, ja mēs paiet, un tad, protams, sākās tas stāsts, kas man bija, kas varbūt ir dzirdēts, bet ko es gribētu salikt, kas man bija tāds kā deja vu efekts, ja kā tik minēts, vai vēsturi iet uz riņķi, vai vēsturi virzās pa kaut kādu spirāli, tad stāsts kā Jevgeņija Prigožina, tātad viens no Putina autoritārās valsts pārvaldes sistēmas jau bijušajiem, tātad menedžeriem, kurš īstenoja daudz un dažādas ar armijas izmantošu saistītas operācijas, tad viņa karjera sākās, kā viņš sāk izveidot privātu militāru kompāniju, lai gan Krievija atbilstoši likumam tādu izveidot nedrīkstēja un nedrīkst vēl aizvien, lai gan tāds pastāv ļoti daudz. Sākotnēji viņi darbojās Sīrijā, kad Krievijas federācija palīdzēja jau jaunajam Maskavas iedzīvotājam Asadam uzturēt savu režīmu Sīrijā vairāk kā 10 gadus. Uz turien viņš devās, un šī bilde ir arī fotogrāfija no slavenās Bahmutas, kurā, tad, kad viņš atbrauca atpakaļ un secināja, ka karš neizskatās tā, kā viņš izskatās Sīrijā. Ka Sīrijā, kur Krievijas federācija vienkārši no lidmašīnām 5 km augstumā lidoja un bombardēja visu, ko viņi gribēja un kā viņi gribēja, šeit vairs nekur tālu neaizlidos. Tev vairs nav tik svarīgi, kāds tev formas tērps, kāds tieši tu esi izvēlējies maskēšanās tur tērpus vai kāds tev rācijas, ka šeit izšķir pavisam citu. Un viņš bija tieši tas, kurš piedāvāja, un kā viņš pats izteicās vairākās intervijās, kad bija viņš dzīves, viņš skatījās uz šo te tā saucamā lielā Tēvijas kara soda vienību pieredzes un mēģināja viņus pārņemt. Un tas, ko viņš izdarīja nākamajā slaidā, tā saucamie kašņiki, un šeit arī Mediazonas pētījums sadarbībā ar BBC, tas, ko viņiem izdevās iegūt, viņiem izdevās iegūt visu Vāgnera kritušo tā saukto kašņiku datubāzi, kur viņi detalizēti gāja cauri, detalizēti, kas tiek kritusi. Kas ir kašņiki? Nākamais slaids. Kašņiku nosaukums nāk no viņa identifikācijas žetona pirmā burta, kā tātad Vāgnera šajā privātajā militārajā kompānijā visiem bija M-burts, un Vāgnera nosaukums ir, Vāgners bija segvārds, un pats Jevgeņijs Prigožins nav militāra persona, un cik tur cilvēks stāstīja, pats tieši militāros lēmumos neiejaucās iekšā, bet viņam bija visas šīs kompānijas, teiksim tā, militārais vadītājs komandieris uzvārdā Utkins, un viņam bija segvārds Vagners, viņš karoja Čečenijā ar šādu segvārdu. Vagners, kādēļ Vagners? Tāpēc, ka viņš bija neonacists. Šī vārda vistiešākajā nozīmē, viņam bija visas SS tur rūnu tetovējumi, un viņš tur sapņoja, ka viņš būs Joachims Pēpers vismaz.
Un līdz ar to viņš bija arī talantīgs komandieris, tāpats kā Johims Pēpers, tāds slavens Vācijas SS karodons. Tādēļ Vāgners ar atsauci uz tādu nosacītu šo te komponistu uzvārdu. Tad viņam bija M, un K, tas ir krimināli ieslodzītie, tiesāti, un tas, ko Mediozona atklāja, ka no visiem kopā tika rekrutēti 48,000, tad viņi devās uz cietumiem, uz kolonijām. Pats Prigožins arī bija tiesāts, un viņš, saprotot šo cietumnieka mentalitāti, devās uz šiem cietumiem un teica, ka es meklēju karavīrus, un es jums piedāvāju iespēju izpirkt savu vainu, lai kāda tā arī nebūtu bijusi. Tāda atsauci uz 1942. gada pavēli numur 227, un ir arī tagad, protams, ir pieejama, kur viņš stāv cietuma pagalmā, apkārt viņam stāv cietumnieki, un viņš saka, man, ko es meklēju? Es meklēju slepkavus, izvarotājus, un sevišķi man interesē tie, kas izdarīja vardarbības noziegumus pret policistiem. Jūs esat īsti, un visi tur smējās, protams, šādā veidā. Šajā laikā no 1. jūlija līdz 7. februārim, tad nepilnā gadā 48,000 cietumnieki tiek rekrutēti. Kas bija Prigožina gadījumā, bija tas, ka tad tie, kas slēdza šo kontraktu, viņi slēdza uz īsu periodu, uz 6 mēnešiem, un pēc šiem 6 mēnešiem personiski Vladimirs Putins. Tā bija tāda interesanta detaļa, liels izaicinājums, jo Putinam vajadzēja personīgi parakstīt rīkojumu par amnestiju. Katram individuāli vārds uzvārds amnestē šo un šo pēc 6 mēnešiem. Tāda bija spēles noteikumi. Tas bija arī galvenais iemesls, kādēļ tā rekrutēšana nāca un kādā veidā šie cipari mainījās. Tur katrai kolonijai, tas ir kolonijas numurs, ja nāca līdzi. Viņi tur veselu algoritmu saprata, no kuras uz kuru koloniju, kā viņi to visu darīja un kurā vietā viņi to visu rekrutēja. Un tas, kā Prigožins vairākās intervijās to izteica, kā viņš to saprata, kādēļ tieši cietumnieki, viņš to saprata tā, ka viņa tā privātā kompānija, tur bija salasīti profesionāli rīkļu rāvēji. Viņi uzfilmēja arī 3 mākslas filmas par karu Sīrijā, par karu Āfrikā un par karu arī Ukrainā. Un šo karu Ukrainā, tas stāsts ir par to, kā viņi mēģina ieņemt Ukraiņu pilsētu Popasnu. Daļai viņi filmēja Popasnā, reāli tur. Un 90% no aktieriem ir arī viņa privātās militārās kompānijas kaujinieki. Tātad augsta līmeņa profesionāļi, kuri bija izgājuši ar milzīgu pieredzi Čečenijas, Sīrijas un vispārējo, un tas, ko viņi saprata, ka nav svarīgi mans apmācības līmenis, ka mēs tāpat, kā viņi teica, lielgabalam šāviņam ir viena alga. Cik tu labs esi snaiperis, viņš vienkārši detonē un viss. Tas faktiski citāts, tas, kā viņi runāja. Līdz ar to tas, ko mums vajag, līdzīgi kā 43. gadā, mums vajag vienkārši motivētu lielgabalu gaļu. Salds aprēķins, matemātisks Excels, kurā viņi sarēķināja, ka, lai varētu iet no punkta A uz punktu B, mēs varētu sagrābt šo ēku, šo ciematu. Mums visticamāk ir nepieciešams 150 cilvēki, kuri ies 70–80% no viņiem mirs kaujas laukā, bet tā kā mums papildinājums nāk, šis nav spainis, tas ir siets, pa vienu galu mums līst ārā, pa otru galu mēs lejam iekšā un mēs virzamies uz priekšu. Un tas stāsts ir tieši par Bahmutu, kur viņš uz šīta jumta stāv. Bahmutu kā finālā, jā, viņa 15. jūlijā Bahmutas operācija sākās, 5. jūnijā noslēdzās, 327 dienas sagrāb viņu, tur īstenībā tā kilometrāža ir diezgan, nav liela, un kopējie zaudējumi 19,000. Jā, pats Prigožins teica, ka tas ir tas cipars, cik tur bojā ir gājuši, kā var redzēt, no šiem kašņikiem iespēja izdzīvot, 30% neizdzīvo. Kas ir labāk nekā aktīvajam durklim sarkanajā armijā, bet no tāda mūsdienu skatu punktu, skatoties, kā izskatās kara darbība 21. gadsimtā, tur ASV bruņoties spēki, kā to darīja, kāds izskatījās Afganistānā, kur arī mūsu bruņoties spēki piedalījušies. Tās ir absolūti neiedomājami, nesalīdzinājumi, prātam neaptverami skaitļi, kurus vidējais Krievijas armijas pulkvedis vai ģenerālis vienkārši Excelī ielika, izlika. 200, 300, 500, vienkārši cipari griežās. Nākamais slaids. Prigožina karjera noslēdzās 23. gada Jāņos, kurā viņš sāka, to parasti sauc par dumpi, bet cik tas bija dumpis, grūti spriest.
Šeit viņš sēž ar 2 ģenerāļiem, es nevaru atrast labāku kvalitāti. Šo ģenerāli, kas no viņa sēž pā kreisi, Aļiksejevs, diezgan ticami, nezinu, varbūt Ukraiņi vai nē, pirms kādu laiku, burtiski šī gada sākumā, Maskavā mēģināja nošaut kāpņu telpā. Tur pat ir versijas, ka varbūt kāds no Prigožina beidzamajiem. Prigožins mēģināja iet, viņš teica, kā, reku, mana sistēma strādā, kāpēc jūs man neatbalstat? Un tad daudz runā par dažādām sazvērestības teorijām, bet es, tad, teiksim, skatoties uz šo te pieredzi, atkal salīdzinot, kā tas izskatījās Otrajā pasaules karā un kā tas izskatījās burtiski 2, 3, 4 gadu atpakaļ, tas, kas tika, ko pieņēma Krievijas Federācijas bruņoto spēku vadību un ko acīm redzot atbalstīja arī politiskā vadība, viņi vienkārši nolēma, ka Prigožina sistēma strādā, bet ko mums vajag izdarīt? Mums šo sistēmu vajag izvērst uz visu Krievijas Federācijas bruņotajiem spēkiem, un nākamais slaids ir tā saucamais Storm Z, jeb Storm Z, un šie visi latīņu burti, tās ir no 2022. Gada sākuma, kad atsevišķi kara apgabalu vienības, ja, katram kara apgabalam bija savi apzīmējumi, Z, V, O, un vai kā viņi tur Krievijas propagandiski ZOF, un visu laiku mēģina, teiksim, apspēlēt šo 3 burtu kombinācijas. Tātad kāds bija lēmums? Kur bija lielais trūkums Prigožinas sistēmā? Šie Prigožinas zeki gāja uz priekšu, kašņiki, viņi ieņēma apgabalu, bet lielākais trūkums bija tur, ka pēc 6 mēnešiem viņš aiziet mājās. Nu, ļoti ekonomiski neizdevīgs darījums. Tad viņš varētu vēl iet uz priekšu un pildīt savus uzdevumus, bet vairāk uz priekšu viņš neiet, viņš aizbrauc mājās, un man ir jāmeklē cits viņa vietā. Tātad caur šo sietu līst nevis tikai bojā gājušie un ievainotie, bet caur šo sietu līst arī tādi, kuri kaut kādā veidā ir izdzīvojuši šos 6 mēnešus, un viss viņš dodās mājās. Tātad nav pareizi. Excelim nepatīk šāda attieksme. Līdz ar tas ko viņi izmainīja, tātad pirmkārt vairāk tā nebūs privāta militāra kompānija, bet šos zekus rekrutēs gan Krievijas Federācijas citas ar drošības struktūrām afiliētas, daļēji nosacīt privātās kompānijas, tur Redut un citi nosaukumi tiek figurēti, vai arī karaspēku vienības pa taisno. Tātad rekrutēs šos zekus, ieskaitīs viņus atsevišķās rotās, sauks par rota Storm Z. Storm primāri, tas bija no sākotnēji, bija domāts kā triecienu vienības, un Z, tad tie būs vienkārši kā pārtverot zeki. Šis ir viens no zekiem, kurš izdzīvoja, kurš tieši pildīja savus uzdevumus tieši tajā sektorā, kur tā pati 47. Ukrainas bruņoto spēku 47. mehanizētā brigāda uzbruka 2023. Gada vasarā, tas jau kā bēdīgi slavenais pretuzbrukums, kas tur neizdevās. Tas, ko viņš apraksta, kā tur šīs kaujas tur notiek, tas ir tāds diezgan iespaidīgs, un šī proza diezgan tuvojās sarkanās armijas leitnanta prozai 60. 70. tas ārprāts, kas tur notikās, un tā attieksme, kāda tur viņi izskatījās. Bet de facto tātad mums bija viena Prigožina brigāde, kur bija visi zeki, un tagad mums ir rotas katrās Krievijas Federācijas brigādei vai motorizēto strelnieku pulkā būs pa savai Storm Z rotai nākamā. Un šīs te rotas, viņas bija salīdzinoši nebija pārāk liels, apmēram 100 cilvēki, ka rotā bija pat nebija atsevišķi vadi, kāds tipiski hierarhiska struktūra, bet ir vienkārši triecienu grupa, kas sastāv no nodaļas, kas ies pāri laukam, nodaļas, kas viņas atbalstīs. Un šādā veidā viņi gāja. Tas, kas ir atzīmēts šeit tas sarkano, tas ir faktiski tās daļas, kurās varēja būt zeki, un tad ir kaut kāds atbalsta daļas, ja, kur teiksim, vadība, tur nekāds tur zeks īpaši nebūs. Un rotas gadījumā, ja, ka šeit ir redzams, ka visa rotas vadība sastāv no vienas komandiera un rotas komandiera vietnieki. Tur virsseržanta nav, instruktora nav, jo pēc būtības nevajag. Viņi nāks un ies, tur nav liela jēga ieguldīties lielā viņa apmācībā, un tā mēs turpināsim. Nākamā iterācija no šī sākās, nākamais slaids ir Storm V, tad Storm Z vairs nav, bet ir Storm V, šis ir arī no 2023. Gada beigām, kur Krievijas Federācija jau konstatēja, ka arī šī sistēma, viņa strādā, bet ir uzlabojumi, un tas, ko vajag uzlabot, vai vienkārši to padarīt vēl lielāku. Nākamais slaidā to redzēt,
ka tagad tie vairs nav vienkārši atsevišķas rotas, bet tas ir apmēram bataljona izmēra triecienu vienība, to sauc šturmovoja triad, jeb Storm V, un kurā jau šīs te pašas rotas ir viens elements tikai, kurā būtu 1, 2, 3 rotas, bet nāk klāt arī vēl pārējie. Tad šie ir zeki, vai tie, tās vēl pastāstīšu, vai tie, kas ir neapdomīgi parakstījuši līgumu, un šie būs speciālisti. Un šis bija tas, kas man bija atkal nākamais tāds šokējušais elements šajā stāstā, kurā tieši tāpat kā sarkanā armija, kur savus karavīrus sadalīja 2 daļās. Tad šie ir vienreiz lietojamie, tad tie, kuri vienkārši 1, 2, 3 uzbrukumi izdzīvos, labi neizdzīvos, such is life. Un šie būs speciālisti, kuri būs, te būs tankisti, te būs dronu operatori, te būs snaiperi, te būs mīnmetēnieki, te būs cilvēki, kuri nav vienreiz lietojami, bet viņi tiks apmācīti, bet viņi nodrošinās, lai šie būtu spējīgi no tā punktu A uz punktu B aiziet. Un šis ir tieši tas pats, kas man likās, kad es šo te ieraudzīju, tur viņi aprakstīja, viņi diskusijas, ko vajag, ko nevajag, ko vajag uzlabot, tur vajag tur vienu uz turienu, to uz turienu, kāpēc uz turienu. Visās šajās diskusijās, kurās es lasīju, es pilnīgi nekur nepamanīju, ka kādu uztrauktu to, ka šie cilvēki, 300, 400, ir faktiski lielgabala gaļa, vienreiz lietojams tas. Tā kā, tanks izšaus 10 šāviņas, rota iztērēs 20 karavīrus, lai aiziet no punktu A uz punktu B. Un tas nevienu nemulsināja. Viss, kas mulsināja, vai gadījumā šeit nevajadzētu vēl vienu mīnmetējumu, varbūt kāpēc ir tikai 3 tanki, piemēram, varbūt vajag tur 6 tankus. Bet tas, ka cilvēki vienkārši tiek sūtīti pāri laukam vienā virzienā, bez iespējas, ka viņi varētu izdzīvot, tas absolūti nevienu neuztrauc. Tas bija man savā ziņā bija tāds nākamais šokējušais elements, un nākamais slaids ir, un šeit bija arī, kuri salīdzināja, ir viens tāds blogers, ne blogers, propagandists, ne propagandists, kur viņš salīdzināja šī Storm V vienības sastāvu ar 2. pasaules kara soda rotas sastāvu un diskusē, ko mēs šeit varam uzlabot. Kas man arī šķiet manā galvā nekādīgi nespēja saprast. Kā būtu, ja mēs vienkārši mēģinātu apmācīt karavīrus? Tā starp citu. Tā opcija netiek izskatīta, tāpēc, kad mums vajag ātri, vajag iet uz priekšu, vienkārši sarekrutēsim vēl. Nākamais slaids ir, kā šī rekrutēšana notiek, un atkal, kāpēc mēs nevaram teikt, ka vēsture atkārtojās 1 pret 1, ir tas, ka mobilizācija Krievijā šī vārda tiešā nozīmē nenotiek. Burtiski tā viņa notika vienreiz 2022. Gada beigās, septembris, oktobris, novembris. Tur no 200 līdz 300 tūkstošiem tika mobilizēti. Tagad lielākā daļa no viņiem jau kontrakts ir parakstījuši. Bet tas, kā Krievija to īsteno, tā ir brīvprātīga rekrutēšanas kampaņa. Šeit tāds latviešu izcelsmes pētnieks Jānis Klūgi, kurš monitorē Krievijas federācijas federatīvo apgabalu budžetus, kur viņš sarēķina, cik daudz naudas tiek tērēts, lai saprastu, cik daudz tur tajā gadā viņi tiek sarekrutēti un kurā vietā, uz kurien viņi tur visi dodās, tur ekstrapolē nākamo slaidu, cik kurā, šie burtiski pēdējie. Tad pirms nedēļas kaut kādi dati, kur viņš skatās uz 1. janvāru, tur Tatarstānā, ja tu paraksti līgumu, te uzreiz izmaksā 2,5 miljonus rubļu. Tev viņas izmaksā, vai tev tos rubļus izdosies saglabāt, tas ir cits stāsts, jo tur uzreiz gribētāji uz to 2,5 miljoniem ir klāt, jo tev tur tas komandierim vajag mašīnu, tur vajag dronus, tur vajag to, tur vajag vienkārši naudā jādod dažādi izaicinājumi šo, bet viņi visi paraksta līgumu. Un nākamais slaids, kas bija, kas arī tāds interesants ir, Novoja Gazeta, Eiropā arī viss, protams, aizbāguši uz turienu, viņi tā raidījumu, šis bija viens tāds interesants, burtiski aizvakar skatījos, kur viņi apraksta to, kā šī rekrutēšana notiek. Tātad sociālie mēdīji tev stāsta 2,5 miljoni, alga tev būs 150 000, tādas piemaksas, šādas piemaksas, reklāmas, un šeit tur bija apmēram 20 dažādi, ko viņi raksta, tad Krievijas armija, protams, te mums ir tāds terminators uzzīmēts, ko tur darīs, kādas karaspēka vienības, tur 5. armija un sarkaniem burmiem, ņešturmaviki. Tātad jau Krievijas sabiedrībā vai arī ņešturmā, tātad viņi jau saprot, ka tas ir ceļš vienā virzienā,
un ka jau mēs tev piedāvājam, tu būsi šoferis, tu būsi drona operators, tu būsi miera uzturētājs. Viņi prasa, bet kas tad tāda par specialitāti, armijas specialitāti? Katram karavīram ir savu specialitāti, ir šofers vai snaipers. Kas tā par specialitāti miera uzturētājs? Viņš saka, nav tādas specialitātes, bet kāpēc jūs viņu pieminat? Mums tur solīja, jūs vienkārši parakstat un tad braucat, un tad jau redzēsiet, un tad vienkārši jūs aizbraucat, un tur viss tur notiksies. Rezultāts ir diezgan vienkāršs, īstenībā un baiss, ka faktiski tie, kas paraksta šo visu 90-80%, ka viņš būs šis te šturmaiks, Storm V vienībā vai Storm V rotā, kur viņš nonāks, un nākamais slaids, kur tas ir noslēgumā, kur tas ir redzams, kur šeit arī citēja viņi. Šis ir kara noziedznieks, nacists un slepkavnieks Aleksejs Miļčikovs, kurš veica slepkavības jau 2014. gadā. Bet tas, ko viņš raksta, ka viņa prāt, tas ir no viņa sociālajiem mēdījiem, Krievijas Federācijas bruņoties spēku zaudējumi kritušajos 320 000, 350 000. Un arī tas, ko viņš raksta, viņš jau neraksta to, ka vajadzētu apmācīt, vajadzētu kaut ko darīt. Viņš vienkārši saka, ka mums pa daudz esot. Bet pats koncepts viņam šķiet absolūti pieņemams. Parakstīja līgumu. Tātad saņēma apmācību 7, varbūt 14 dienas, varbūt, ja paveicās 20 dienas. Un tev ir uzdevums, kurš visticamāk varētu būt arī tavs pēdējais. Un sevišķi tagad, kā tas izskatās, ka nākamais slaids, kur tas ir, šeit ir grūti redzams, bet tas, kas bija man viens no šokējošākajiem burtiski pirms 2 nedēļām, ja pareizi atceros, Kenijas pilsonis Francis, kurš ir atsevišķs termins, saucās Atkrievaška, kurš ir vienkārši tātad viņa uzdevums, viņam, tas, ko es redzu, tā ir pretanku mīna, ierocis viņam nav, viņam kaklā uzkarina pretanku mīna, un tas video bija apmēram 10 sekundes, kurā Krievu karavīrs diezgan nicinošā formā prasa, kā tev sauc, man sauc Francis, nesauc tev Francis, kaut kā cits. Viņš saka, jā, viņš vēl nezina, ko viņš darīs, bet viņš ir īstenībā, viņš ir Atkrievaška, viņš ies uz mežu, un viņa uzdevums ir aiznest to mīnu. Un tad ir 2 varianti. Vai viņš to mīnu uzspridzina un tiek pats atpakaļ, vai visticamāk viņš uzsprākst kopā ar mīnu tajā bunkurā. Viņš ir atvēris bunkuru. Un šī ir tā daļa, kas manos secinājumos, ko es gribētu savu galvas kopā, apmēram stundu jau būs pagājis no manas runāšanas, ir, ka vēsture neatkārtojas, bet kas atkārtojas, ka katrai no sabiedrībām, ja mēs dodamies, ko es teicu, ka gan sarkanā armija, gan Krievijas Federācijas bruņoties spēki, viņus tā pamatprincipi balstās Rietuma Eiropas militārajās tradīcijās. Tikai gan sarkanajā armijā, gan padomju totalitārajā sistēmā, kas ļoti daudz kas balstījās uz melošanu viens otram un viens otru piečakarēšanu un tādu vēlmi izlausties no bedres jebkuriem līdzekļiem. Šī te ekonomiskā sistēma, sociālās savstarpējās attiecības mazās grupās vai lielās grupās, izglītības sistēma un viss šī pārējā varbūt kaut kādi kultūra vēsturiskās atsauces, kas ietekmē tavu lēmumu pieņemšanu, rada līdzīgus risinājumus problēmām, kas parādās. Ja Ukrainas bruņoties spēki, arī, protams, arī priekš viņiem šī te izdzīvošanas iespējas priekšējās frontes līnijās nav nekāda dievu dāvana, dažādi savādāki iemesli dēļ. Ja viņi ideālā variantā mēģina, un tas ir tas, par ko viņi publiski runā, gan paši karavīri stāst intervijās, gan dažādi militārie blogeri runā, mums vajag uzlabot apmācību, mums vajag uzlabot ekipējumu, mums jādara viss, lai saglabātu savu karavīru dzīvības, un tas jādara. Tad Krievijas Federācijas bruņotos spēkos šī te tāda kultūras sloks, kas nāk viņiem līdzi, kur kā viņi krieviski saka, ģidivai vaļi, tur možem pavtariķi, un šī te atsauc uz šo lielo tēvis karu, viņi tādā varbūt neapzinātā formā atkārto risinājumus tām problēmām, kas nāk viņu priekšā, un šie risinājumi nav pareizi. Viņi neietver sevi, ka varbūt varētu neuzbrukt 2 gadus bez pauzes, kā to viņi dara, burtiski tagad, kā tas sākās pie Avdijivkas 2023. gada oktobrī. Tā tas nav apstājies nevienā brīdī, nevienā vietā ar atsevišķām, varbūt tur smaguma punkts, šeit galvenais spēku pielikšanas punkts, kaut kā tas mainās, bet koncepts paliek tās pats.
mēs tikai rekrutēsim jaunus cilvēkus, vai viņš ies ar mīnu kaklā, ja mēs viņam tomēr iedosim ierocis rokās, varbūt tad kaut kādu iemeslu dēļ. Bet tas, ko tagad var redzēt YouTube'ā, nezinu, cik daudz jūs mēģināt to skatīties, man diemžēl tos sanāk to skatīties diezgan daudz, tas skats ir diezgan baiss. Vidējais vecums ir apmēram 45 plus šādam te karavīram. Ja no Āfrikas valstīm tas rekrutēto skaits tur ir dažāds, tur ir 1700, es lasīju, bija no vienas valsts, no Dienvidāfrikas Republikas 15 izdevās izvilkt, tā bija indieši, šrilankieši, bet tas cipars nav, tur varbūt 10-15 tūkstoši. Tagad gadā viņi rekrutē, tas mērķis ir 400 tūkstoši, un kā, teiksim, tas pats Miļčakovs un citi propagandisti saka, mēs pagājušajā rekrutējām 400 tūkstoši, tas, kā viņi saka, tātad pirms 2 gadiem Putins teica, mums ir 700 tūkstoši karavīru uz robežas. 2024. gadā mēs rekrutējām 400, pagājušajā gadā rekrutējām 400, un viņš saka, ka mums uz robežas ir 700 tūkstoši. Kur palika 800? Neiet matemātika kopā tajā Excelī. Un šādus jautājumus viņi sāk uzdot, bet nevienam no viņiem nerodās kaut kāda doma, ka vajadzētu šo visu apturēt un šo visu darīt. Un noslēgumā tas, ko es gribētu teikt, ka ja mēs uz šo visu skatāmies un kāds tas varētu būt lielais secinājums, ir tas, ka ir svarīgi, nevis tas, ka tev par katru cenu ir jāzina vēsturi, man bieži vien šo jautājumu uzdur, vai mums ir jāzina vēsturi. Es personīgi, es to arī daudz kā teicu, labāk ir, ja jūs labi zināsiet matemātiku, nekā ja jūs zināsiet vēsturi, labāk, ja jūs zināsiet, es nezinu, datorzinātnes un vēl kaut ko. Dariet visu, lai jūs, nezinu, jūsu draugu, bērnu, radinieku izglītības līmenis, pasaules loks būtu plašāks, un jums nerastos pat nevienā mirklī pārliecība, ka lūk šāds te darbības algoritms ir vispār kaut kādā veidā pieņemams, vienalga, vai tas ir Krievijas federācijas karavīrs, vai tas nedod Dievs ir Latvijas Nacionālo bruņoto spēku karavīrs, ka mums kā sabiedrībai un katram individuāli ir apmēram jābūt gataviem darboties pēc savas labākās sirdsapziņas un veselā saprāta, kurā šis nekādā gadījumā nedrīkst būt un nevar būt. Un es ticu, ka tas arī ir viens no svarīgākajiem tādiem secinājumiem, ka ir jāsaglabā cilvēcība un veselais saprāts, ja mēs gribam būt spējīgi no šādām lietām izvairīties. Ar to es arī gribētu noslēgt. Paldies. Noslēdzušais slaids. Paldies. Ja nu gadījumā kādam no jums ir jautājumi, komentāri, viedoklis, secinājumi, esmu gatavs ar jums diskutēt arī. Vai arī var turpināt sarunas pie kafijas? Jā, arī tā mēs varam darīt, jā. Jā, klausos. Vai vispār iespējams kaut kā saprast vai kaut kā pētīt to, vai šis te princips par milzīgo cilvēku izmantošanu ir pārmantots kaut kā kulturāli vai arī nē? Ja mēs skatāmies tīri no militārās vai no tādas plānošanas, militārās izmantošanas, kad šādas te atsevišķas iezīmes es esmu redzējis jau, piemēram, pētot neatkarības karu Latvijā, kur ir, piemēram, padomju Latvijas armija, kuras mobilizējās Latvijas teritorijā sākot no 1919. Gada janvāra, februāra, marta, un kur šī efektivitāte ir faktiski nekāda. Mēs ejam cauri dokumentiem, jā, tur Danševskis un pats Stučka kaut ko parakstījis, un Jukums Vācietis ir sūtījis, un Avens ir rakstījis, piemēram, jā. Un viņiem viss šī attieksme ir tikpat, tādā spreadsheet veidā. Tātad mums vajag mēneša laikā mobilizēt 5000 cilvēkus, un mēs šos 5000 cilvēkus nogādāsim tur no Daugavpils, mēs nogādāsim Jelgavā, un mums būs brigāde. Tātad +1, +1000, +3000 būs brigāde. Un ja gadījumā kaut kas nesanāk, tad pirmais jautājums un svarīgākais jautājums ir kāds, kurš ir vainīgs. Un tad mēs atrodam vainīgo, vai tas ir reāls vainīgais, ja kā angliski saka designated vainīgais, tad mēs šo vainīgo sodam, un tad mēs turpinām ar šādu pašu metodu. Šīs sarkanās armijas tāds balstīts vienkārši mehāniskā aprēķinā koncepts, viņš turpinājās 1919., 20., 39. gadā, piemēram, Ziemas karš, kurš arī dokumenti parādījušies diezgan labi redzams.
Tad mums vajag divīziju ziemeļos, mums divīzija ir pieejama Kijevas apgabalā, tur ir iesaukt cilvēki, kas ziemu nekad nav redzējuši, bet šī sadaļa Excelī neieiet. Mums ir cipars 5000 no punkta A uz punktu B, jums ir laika termiņš, jūs tur izkrāmēsieties ārā, un tad jums jāiet ar kājām, un jums ir noteikts laika limits, kurā jums jānoiet no punkta B līdz punktam C, un būs jāiesaistās kaujā. Ja kaut kas nesanāca, tad galvenais ir atrast vainīgu. Vainīgais atrasts, un šādā veidā šis algoritms veidā. Jebkura militāra struktūra ir slēgta hierarhiska organizācija ar tādu diezgan tādu toksiskā maskulīnismu piedevu, kurš ir neatņemam šīs organizācijas sastāvdaļa un nesliktā nozīmē. Viņam tur ir jābūt obligāti. Bet kur ir trūkums šādai organizācijai? Ja kaut kas tur iesakņojās, tad viņam ļoti grūti dabūt ārā. Tas attiecās uz pilnīgi visām armijām, piemēram, ir tagad Latvijas Nacionālos bruņotajos spēkos. Mums, piemēram, nepatīk lūk šie, divi kapteiņi mums nepatīk. Mēs nevaram viņus headhuntot Igaunijā un nopirkt divus kapteiņus no Igaunijas. Mums tas nestrādās. Mums viņus vajag pierunāt, lai viņi iestājās aizsardzības akadēmijā, tad mēs 3 gadus ar viņiem mocīsimies, tad no viņiem 70% izstāsies, un tad beigās mums pēc 3 gadiem būs leitnants, un vēl pēc cik gadiem būs cits kapteiņs vietā. Un kamēr viņš augs no idejas, ka mums vajag 2 citus kapteiņus līdz brīdim, kad viņš kļūs, tad viņš pārņem šīs hierarhiskās struktūrētās organizācijas kaut kādus principus un tos salauzt ir sarežģīti. Ja mēs skatāmies dažādas armijas laika posmā, Vācijas bruņotos spēkus, Krievijas, ASV bruņotos spēkus, ar šiem izaicinājumiem cilvēki ir saskārušies, un šī pārmantojamība ir, teiksim, tā tipisks piemērs, tas, kas Krievijas, bet Padomju Savienības bruņotajos spēkos, tā saucamā ģedovšana, kas tur eksistē diezgan ilgi. Tātad, ja mani pazemoja, tad arī es pazemošu, tāda ir tradīcija. Un tas tādā veidā arī turpinās, un kā viņi var izskaut? Jā, viņi var izskaut. Bet tas prasa tādu ļoti fokusētu darbību, laiku, un tas, ka ir jānotic tas, ka mums no šī būtu jātiek vaļā. Vai no šī, piemēram, Krievijas federācija var tikt vaļā? Jā, viņi, protams, var no tā tikt vaļā. Bet tas prasītu, viņas netic, ka viņi no tā var tikt vaļā tagad, sākot to darīt, tas nestrādās. Un paldies par šo izglītojošo daļisko stāstījumu, kad būtībā atbildēs man jautājumu, ja pieņemot hipotētiskā tā gadījumā NATO pret Krieviju, tad projām nākamajos 50 gados Krievijas izmanto šādu te taktiku. Jā. Šeit ir, jā, protams. Baltijas aizsardzības līnija, jā, un mēs sastopamies ar šo te, ka 30% vienkārši tiek noslaucīti. Šajā gadījumā, kas mums būtu jāņem vērā, ir tas, ka viņi neapstāsies. Tas, teiksim, mēs veiksim savu uzdevumu, vienība nav zaudējusi vairāk par 30% no personāla sastāvu, viņi saglabājas kaujas spējas. Tā formula nedarbojas. Tad viņi zaudēs 95% no personāla sastāvu. Tas nenozīmē, ka vienība neturpinās veikt darbspējas, vienkārši atvedīs vēl 1000 šāviņus, 2 tonnas degvielas un 500 zekus vai ko atvedīs, un viņi turpinās. Tas, ko viņi darīs. Tas algoritms, viņš ir necilvēcīgs, viņš ir absurds savā ziņā, bet tas, kas mums ir jāpieņem, ir tas, ka viņš viņu prāt strādā. Putins nav efektīvs, bet viņš darbojās. Viņš darbojās, jā. Viņš nav efektīvs nekādā veidā, protams, bet viņš darbojās. Viņi turpina iet uz priekšu. Burtiskā nozīmē pa līķiem. Un atkal vēlreiz tu teikšu, tas nav tā, ka viņi būtu stulbi. Tas ir vienkārši šīs te koncepts viņiem tā ir piegājuši, un tas viņiem šķiet, ka viņiem tas strādā. Protams, tas ir tas, ko es esmu dzirdējis no Ukraiņu, nedzirdējis, bet lasījis, par ko Ukraiņu karavīri paši saka, ka viņiem ir jāmainās. Kāpēc viņiem ir jāmainās? Viņiem ir jāmainās tādēļ, ka maza padomju armija nekad neuzvarēs lielu padomju armiju. Jo liela padomju armija vienkārši mazu padomju armiju pārbrauks pāri. Tātad tas, ko Ukraiņi saka, mums ir jākļūst par nepadomju armiju, mums ir jālauž tas algoritms, kas arī priekš viņiem, arī viņi bija padomju cilvēki. Arī tur ir, Žalūznīšs, Sirskis, visi šie cilvēki ir bijušie padomju savienības, kara skolu beidzēji virsnieki ar savu pieredzi. Es nesaku, ka viņi vēl aizvien to ir saglabājuši. Bet, protams, viņiem ir šī te viņa izglītības, viņa tādas sociālās struktūras pārmantojamība, kas iet viņiem līdzi. Un tur visādīgi var gadīt. Labi. Man tāds jautājums, cilvēki vienā brīdī beidzās.
Jūs tur minējāt visu. Jā. Kā jautājums ir par ziemeļkorejiešiem. Viņi ir kaut kāda apmācība, tik sūtīt. Viņi arī iet kā gaļa tur pa priekšu. Ar Ziemeļkoreju bija tāda kurs, kas... Ķīnieši ļoti daudz, ja ķīnieši arī, tad viņi, tīdurus tās ir, kaut kādā ziņā līdzīgi domājušas valsts. Jā, tātad, kas ir ar Ziemeļkoreju un vispār? Vai viņi beigsies? Šeit ir ļoti svarīgi, kuri detaļi. Kurā kategorijā beigsies un kurā kategorijā nebeigsies. Un tas arī tagad, kad notiek diskusija, vai 400,000 mobilizēto gadā ir daudz, pietiekami vai nav pietiekami, un tad tur rēķina. Ja tur krīt 30,000, un tad tīri matemātiski nesanāk. Šeit mums jāskatās tieši uz šo, tas, kas attiecās uz Storm V vienībām, tie, kas iet pa priekšu tagad Ukrainā, burtiski šajā brīdī, kad mēs runājam. Ir svarīgi, lai šajā vienībā viņi negluži beigtos, bet ir svarīgi, lai tur viņi nepabildinātos pietiekami lielā ātrumā, lai viņi varētu turpināties virzīties uz priekšu. Viņiem būs artilērijas, tankisti, drona operatori, tur orešņika tēmētāji, visi būs, bet tas viens nabaga cilvēks ar mugursomu, kuram jānoja 20 km, lai nonāk no punktā B, tas gan var beigties. Viņš var beigties. Un es te neliku tik sīki iekšā to sarkanās armijas konceptu. Sarkanā armija varēja nodzīvoties, ka tev ir divīzija, kurā būtu, teiksim, 1500 cilvēki, bet divīzijā ir 50 aktīvie durkļi. Divīzija nav spējīga veikt neko. Viņi nekur nevar uzbrukt. Viss 50. Viss, tas ir game over. Mēs esam apstājušies. Mums vēl aizvien 1500, bet tas neko nedod. Un Kurzemē bija tāda gadījuma, kur divīzija vienkārši apstājās fiziski, jo vienkārši nav kam vairāk iet pāri. Un es ticu, ka var arī Krievijas federācijas Storm V lielgabala gaļa beigties, bet tas prasa no Ukrainas bruņotajiem spēkiem tādu ļoti fokusētu un ļoti tādu pārliecinošu, ka mēs ejam uz to, mēģinām tieši strādāt uz šo punktu. Ja, Ukrainas bruņoto spēku bezpilotu sistēmu, ja bezpilotu karaspēka komandieris Roberts Braudī Maģārs pirms 3 mēnešiem, pirms pusgadu viņi iecēla par komandieru, viņš teica, mūsu prioritāte ir Krievu kājnieks. Nevis tanks, nevis tur retranslators, viņi par to kritizē, bet viņš teica, tā būs mūsu prioritāte. Un katru dienu mums ir mērķis, kā minimums 200, 300, ideālā variantā 500, un tad, kad šie nabaga Storm V, nabaga, es saku, kāpēc nabaga, tad tie vienkārši no cilvēciskā viedokļa, ja, tas pats nabaga Francis, tur es nekādu citu vārdu nevaru lietot. Faktiski, cilvēku sūtīšana nav. Viņi var beigties. Vienkārši vairāk nebūs ko rekrutēt. Viņš vienkārši saprot, ka tas ir, tur nav daudz variantu, tur cerība nav, tur vai mēģina, tur viss. Mēram šādā. Tur jāskatās tur tā precīzāk. Var beigties, tikai, tas nav vienkārši, bet tas ir sasniedzams. Bet šobrīd jau ir izskanējis informācija, ka Krievi rekrutē mazāk nekā aiziet bojā. Kur ir problēma? Nevis aiziet bojā. Tātad prezidents Zeļenskis angliski teica casualties, un casualties tas ir tāds sarežģīts process. Casualties sev iestver bojā gājušie, ievainotie, dezertējušie, un tad ievainotie ir dažādi. Jā, casualties līmenis varētu būt sasniedzis to pašu daļu, bet šeit tas, ko es jau teicu, ka te ir svarīgi. Te nav svarīgi 400,000 visā Krievijas armijā tiek rekrutēti, un visiem 400,000 obligāti būtu, mums viņi visi būtu jānogala. Tas, kas mums ir svarīgi, lai šajā Storm V, līdz tam Storm V viņi nenonāk līdz tiem 100 cilvēkiem, kas ies pāri tam laukam. Un šeit jau ir drusku citi līdzekļi. Viņi nav obligāti visi tur jānogalina, tur arī dezertēšana ir, tur var pārtraukt to, var pārtraukt šo, var pārtraukt sakars, piemēram, tas Starlink atslēgšana bija viens no tādiem, man personīgi negaidītiem pavērsieniem, ja, kur, kā tagad Ukraiņi arī saka, kur tīri arī tie, kas, burtiski, tas, kas tagad notiek, tā kā ir sniegs Ukrainā, ir cilvēki, kuri skaita katru dienu izšautos lielgabalu šāviņus, burtiski, es nezinu, kā viņi to dara, bet, tātad 10,320, tur jūnijā, bet janvārī, piemēram, ja, tas viss tiek saskaitīts, tas viss pat ir uz kartas atzīmēts, kur krīt kabi, kur krīt kas, un secina, ka Krievijas federācija ir apstājusies. Kāpēc viņa apstājusies? Nevis tādēļ, ka šie Storm V ir beigušies, bet daļa no viņa taktikas bija tāds, ka iet pāri laukam 2 tādi briļaini veci vīri kā es ar milzīgu mugursomu. Viņam rokā ir rācija, un virs galvas ir drons. Un dronā viņa komandieris, kas atrodas 20 km aizmugurē,
Saka, tā briļainais, solis pa labi, solis pa kreisi, ja, tu es tev uzmetīšu granātu. Tā tev jāiet no šejienes līdz tam pagrabam, tu ielien tajā pagrabā un sēdi tajā pagrabā. Pazuda Starlings, drons vairs nav, un es, nabaks, ejas, un es esmu nogājis 200 metrus, protams, jau piekusis, un secinājis, ka es negribu iet uz to pagrabu. Es sēdēšu šajā pagrabā, un es pazudu. Es tur esmu, bet es neesmu. Man neredz, man nevar kontrolēt, man nevar piespiest, un kaut kur es tajā pagrabā sēžu, tur slieku sēsdams un visādīgi mēģinājums izdzīvotams, bet tālāk manis vairs nav. Lūk, šis ir tas moments, kā mēs varam šo Storm V, to efektu samazināt ar citiem līdzekļiem, ne gluži obligāti katram uzmest bumbu virsū. Un šajā gadījumā pārsteidzoši tas arī ar Starlink atslēgšanu, tas, savā ziņā pat ir nostrādājis daļēji, bet, kaut kā ir. Tur mums piesolīja kafiju. Mēs izdzersim visu kafiju, visi bibliotekiem. Mēs varam arī paturpināt. Paldies par jūsu pacietību, paldies par uzmanību, komentāriem un jautājumiem.